mums tik ļoti tiešām ir vajadzīgi labi draugi, vai ne? Paceļ roku, kam ir visforšākie draugi? Es skatos, ka visiem man tik ļoti patīk būt jūsu kompānijā, tas ir forši. Bet ziniet, ir kāds draugs, kas man ir ļoti, ļoti īpašs, un tas ir Jēzus. Un es jums varētu pateikt, ka kādreiz es nezināju, kā ar viņu draudzēties. Man gāja līdzīgi tāpat kā viņiem. Sanit, gribu dzirdēt anekdoti. Jā, man ļoti patīk anekdotas. Redz, bija šis puisīts Jānis, viņš nedaudz apslims, nedaudz paguris. Mammīte gribēja, lai viņš iet gulēt, lai labāk justos. Tā nu domāja, kā lai piedabūšu šo gulēt. Apsēd zem sēdziņa, sāka dziedāt šūpuļdziesmas. Dziedāja vienu, dziedāja otru, līdz beidzot Jānis saka, mammu, vari beigt klaigāt, man gribas pagulēt. Anekdota bija forša, bet es jau viņu biju dzirdējusi. Es tev pastāstīšu vienu citu par torti gribi. Sveiki, draugi! Tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka, viņš vada mani pie zāļainām ganībām. Sanita, ko tu dari? Tas taču esmu es, Jēzus. Jā, tu gaisi, ko elpoju. Tu gaisi, ko elpoju. Dāvid, tas, protams, ir ļoti jauki, ka es esmu gaiss, ko tu elpo. Jā, kungs, slava tev. Bet man liekas, ka tu tā kā nedaudz pietēlo un izliecies. Kungs, piedod, ka es neesmu patiesa, ka es esmu liekulis, ka mana ticība nav īsta. Labi, es to piedodu. Paldies tev par tavu žēlastību. Dāvid, Sanita, vai jūs varētu ar mani runāt tā vienkārši kā draugi? Jēzu, tu esi varenais miera valdnieks. Jā. Nu, ne tā, bet vienkārši. Ok, Dāvid, pastāsti man kādu joku. Ko? Nu, tā kā tu pirms tam Sanitai stāstīji, un jūs abi kopā smējāties. Bet tu esi svēts, kungs. Tas nav joks. Es to tā nebiju domājis. Kas ar jums ir? Ko jūs darāt? Jēzu, tu esi tas, priekš kā mēs dzīvojam. Vai jūs tiešām nesaprotat? Es gribu būt jūsu draugs. Sanita, es gribu, lai tu man pastāsti par saviem sapņiem un par savām šaubām. Dāvid, es gribu, lai tu man pastāsti par saviem priekiem un kā tev iet skolā. Es gribu būt jūsu draugs. Es gribu zināt, kā jums iet un kā jums klājas. Bet ja viss, ko jūs gribat, ir šis, Hei, Jēzus grib būt tavs un mans draugs. Un mēs taču ar saviem draugiem gribam būt kopā ikdienas, vai ne? Nevis runāt tikai vienu reizi mēnesī vai vienu reizi nedēļā. Tā nebūtu īsta draudzība. Paldies, draugi, ka parādījāt mums to, ko paši reizēm mēs nepamanām. Kā attiecības ar Jēzu var kļūt tādas svešas. Bet Jēzu, par cik tu esi arī mans draugs? Es gribēju tādu foršo draugu sveicienu parādīt visiem šiem bērniem. Un arī tev, katram vienam ir jāatrod viens pārītis, savs draudziņš, ar kuru kopā tu to izdarīsi. Tātad, pirmais visforšākais draugu sveiciens ir sist 5. Iedomājieties, es iesitu 5 Jēzum! Es skatos, jums sanāk ļoti labi. Bet nākošais draugu sveiciens ir, piemēram, kā sveicinās varbūt deputātu draugi. Labdien, Jēzu! Jā. Sasveiciniet, kārtīgi. Bet pēdējais, man patīk vislabāk, tas ir, ka tu uzsit Jēzum pa pleciņu. Tas gan ir forši. Paldies tev, Jēzu! Atā! Nu, ziniet, draugi, ir tik forši draudzēties, vai ne? Un es redzēju, ka jums visiem ir superīgi draugi. Bet es vēlos pastāstīt, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs. Bet šī atslēdziņa slēpjas tā tur, kad tu paskaties uz savu plaukstiņu. Cik pirkstus tu tur redzi? 5. Man arī ir 5 pirksti. Un ziniet, es vēlos jums pastāstīt 5 iemeslus, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs uz mūžu. Tātad pirmais, visi pačamīkšķīti. Tas ir tā kā zīmīte super. Pirmais iemesls, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs, ir tas, ka viņam patīk būt ar mani.
Tieši tā, Jēzum patīk būt ar mani. Viņam patīk pavadīt laiku kopā arī ar tevi. Kopā darīt visas draugu foršās padarīšanas, kopā mācīties, spēlēt futbolu vai galda spēles. Viņam pat patīk pavadīt laiku kopā arī ar taviem draugiem. Viņam ir vienalga, kā tu izskaties, cik populārs vai stilīgs tu esi. Viņš vienkārši grib pavadīt laiku ar tevi. Tātad pirmais iemesls, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs, ir viņam patīk būt ar mani. Jā, labi. Tieši tā. Bet otrais iemesls, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs, ir tas, ka viņš ir drosmīgs. Ziniet, ir draugi mūsu dzīvē, kuri, kā lai saka, ir ar mums kopā tikai labos laikos. Viņi ir kopā ar mums tad, kad mums ir labas atzīmes, ka mēs esam stilīgi un populāri, kad mums labi iet. Bet tad, kad mūsu dzīvē nāk bēdas, grūtības, pārbaudījumi, šie bēgi draugi vienkārši aizbēg. Bet ziniet, kur paliek Jēzus? Jēzus paliek ar mani, lai aizstāvētu mani un lai kopā uzvarētu visas šīs grūtības un problēmas. Viņš paliek kopā ar tevi tad, kad tu ej cauri grūtajiem brīžiem, tad, kad tev liekas, skolā neiet, atzīmes nav kā vajag, draugi ar mani nedraudzēs, kāds mani aprunā. Jēzus paliek ar tevi un viņš ir drosmīgs. Un ziniet, kas ir foršākais? Jēzum nekad nav bail, pat tad, ja ir lietas, no kurām baidies tu. Jēzus vienmēr zina pareizo, vajag tikai viņam pajautāt. Tātad otrais iemesls ir tas, ka Jēzus ir drosmīgs. Tieši tā. Bet trešais iemesls. Jēzum patīk sarunāties. Viņš gaida, ka tu viņam piezvanīsi. Ir draugi, kuri saka, man nav laika, man nav gribēšanas, man nav spēka. Ej, atrod kādu citu, ar ko tu kopā pavadīs laiku. Bet Jēzus ir gatavs uz īstu draugu sarunu pat tumšākajā naktī, pat augstākajā ziemas dienā. Piemēram, kad no rīta es pieceļos. Labrīt, Jēzu! Kā tev šodien iet? Klausies, mums šodien ir brīnišķīga diena, priekšā ir tik saulaina diena. Paldies, ka tu man to uzdāvināji. Jēzu, mums šodien būs arī mazas grūtībiņas. Man stāv priekšā liels kontroldarbs. Es zinu, ka tu man palīdzēsi un ka tu būsi kopā ar mani. Un es gribēju pastāstīt par tevi arī draudzenei Annei. Viņa nepazīst tevi, iedomājies, bet man taču viņai jāapstāst, cik tu esi foršs. Labi, Jēzu, tiekamies! Tātad, trešais iemesls, kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs, ir tas, ka viņš vienmēr ir gatavs sarunai. Bet ceturtais iemesls. Vai tu domā, ka ir arī ceturtais iemesls? Bet jā, ir ceturtais. Jēzus ir atklāts. Vai tu esi kādreiz piedzīvojis, ka tevi aiz muguras kāds aprunā, ķiķina, sačukstās, noslēpumus? Tas ir tik nepatīkami. Bet ziniet, Jēzum nav noslēpumu no manis. Viņš par sevi visu ir atklājis. Kādā īpašā vēstulē, pasaules biezākajā, skaistākajā, gudrākajā vēstulē, Bībelē. Vai tu esi šādu redzējis? Vai tu esi kādreiz rokās turējis šo dārgo vēstuli, ko tavs draugs tev ir uzrakstījis? Un zini, kas tur iekšā ir rakstīts? Tas, cik ļoti viņš tevi mīl, tas, cik ļoti viņam rūp tava un arī tava dzīve, tas, cik ļoti viņš tajā ir ieinteresēts. Tur, šajā grāmatā, šajā vēstulē, ko viņš ir uzrakstījis, ir atklāts tas, kā saņemt dziedināšanu, kur slēpjas īstā laimes atslēdziņa un kur tu vari dabūt īsto veiksmi. Tātad, ceturtais iemesls, Jēzus ir atklāts. Bet es vēlos pārbaudīt, vai tu atceries pirmo iemeslu. Pirmais, viņam patīk būt ar mani. Otrais, Jēzus ir drosmīgs. Trešais,
Viņš vienmēr gatavs uz īstu sarunu. 4. iemesls - tribīnes. Jēzus ir atklāts. Bet vai tu esi gatavs dzirdēt 5. iemeslu? Kāpēc Jēzus ir mans labākais draugs mūžā? Ir tas, ka Jēzus paliek ar mani līdz galam. Ziniet, ja mēs salīdzinām draugu attiecības, tā ir kā ķēde. Skaista, krāsaina ķēde. Viņa droši vien ir arī stipra un izturīga, vai ne? Kā jums šķiet? Kad draugi savā starpā pavada laiku kopā, viņi kop šīs attiecības un tās paliek ar vien stiprāks un stiprāks. Bet ziniet, varbūt situācijas mūsu dzīvē, kad draugi var uzgriezt muguru, kad klases biedri sāk tevi aprunāt. Kad iespējams muguru tev uzgriež arī tavi skolotāji. Un lai arī cik neticam tas nebūtu, reizēm arī vecāki var uzgriezt tev muguru. Un kāda paliek šī ķēde? Tik trausla, maza. Ja visas mūsu attiecības ir balstītas tikai uz attiecībām ar cilvēkiem, tad jau kam vispār jēga? Bet ziniet, kādas attiecības ir ar Jēzu? Kā jums šķiet? Wow! Attiecības ar Jēzu ir kā ķēde, kura nav saraujama. Lai arī cik daudz spēka tu pielikt, tu vienkārši nav iespējams pāraut. Tāpēc, ka tā ir no metāla, no nesaraujama materiāla. Tas nozīmē, ka Jēzus paliek ar tevi kopā līdz galam. Cauri visām grūtībām, pārbaudījumiem, varbūt bēdām, šaubām, bailēm. Tad, kad tu nezini, ko darīt, tad, kad tev ir bail, kad tu esi viens un pamests varbūt tajā vietā, Jēzus ir ar tevi, tāpēc, ka tās ir attiecības, kuras pāraut nav iespējams. Ziniet, Jēzus saka, es tevi nesīšu līdz galam. Es būšu ar tevi kopā vienmēr, līdz pasaules malai, līdz zemes galam. Es būšu ar tevi. Viņš saka tikai paļaujies un uzticies man, un mēs kopā to izdarīsim. Tāds ir Jēzus, mans draugs uz mūžu. Bet vai esi gatavs atkārtot visus 5? Palīdzēsim mūsu vadītājiem. Pirmais bija patīk būt ar mani. 2. iemesls. Jēzus ir drosmīgs. 3. iemesls – vienmēr gatavs uz sarunu. Un 4. iemesls – viņš ir atklāts. Viņam nav noslēpumu no tevis. Un pēdējais iemesls ir tas, ka Jēzus ir uzticams līdz galam. Super! Tieši tā! Música spāņu